Re, viss ēters ir te! Jo pēc trim nedēļām sāksies jaunais mācību gads, taču daudzviet Latvijas skolās atkal trūkst dažādu mācību priekšmetu pedagogu, tāpēc pašvaldības meklē dažādus risinājumus, kā atrast trūkstošos skolotājus. Piemēram, Ādažu novada pašvaldība ir nolēmusi kreditēt esošo un arī topošo pedagogu mācību maksu. Lai skaidrotu, kā to plānots īstenot, mēs esam sazinājušies ar Ādažu novada domas izglītības un jaunatnes nodaļas vadītāju Aiju Kalvāni. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Iezīmējiet, lūdzu, problēmas dziļumu vispirms. Cik daudz un cik plaši Ādažu novadā vispār trūkst skolotāju, ja mēs uz skolām un jaunomācību gadu raugāmies? Nu jā, no Ādažu novads diemžēl nav izņēmums, tāpat kā daudz viet citur Latvijā, ka jaunam mācību gadam neesam gatavi. Kopumā izglītības iestādēs mums šobrīd trūkst 28 kolēģu, lielākoties, protams, skolas pedagogu. Arī pirmskolās trūkst pedagogu un pedagogu palīgu, bet visvairāk ir 17 pedagogu un šobrīd trūkst skolās. Un vislielākā sāpe ir sākumskolas pedagogi, matemātikas pedagogu mums trūkst, datorikas pedagogu. Un savukārt pārējie sadalās ir dažādi datorika, fizika, ķīmija, dažādi priekšmeti līdz ar to, nevar teikt, ka ir tikai viena mācība priekšmeta vai divi mācība priekšmeta pedagogu, kuri ir tie vienīgie, kas trūktu. Un lai mēģinātu piesaistīt jaunos pedagogus, jā, tātad ir rasta iespēja kreditēt studijas. Tas nozīmē tās augstākās izglītības studijas, kas ļauj strādāt skolā attiecīgā mācība priekšmeta pedagogam. Un tie pamata nosacījumi, protams, lai šāds te pedagogs skolā būtu nepieciešams, tiek slēgts trīspusējs līgums starp pedagogu pašvaldību un izglītības iestādi, kurā pedagogs strādās. Un pašvaldība apmaksā, tā vienkāršā valodā sakot, par tik studiju gadiem, pareizāk sakot otrādāk, pedagogam pēc studiju absolvēšanas ir izglītības iestādē jānostrādā tāds periods, par kādu pašvaldība ir kreditējusi šīs studijas pie nosacījuma, protams, ka tās ir bijušas sekmīgas studijas. Šī ir jūsu ideja pagaidām, vai to esat kaut kā skaidrojuši, ka tas varētu būt tiešām interesanti potenciāliem pedagogiem šāda veida atbalsts, šāda veida studiju kreditēšana, ka tiešām ar garantiju uzreiz tie speciālisti varētu parādīties vismaz daļā no vakancēm? Šis jau ir lēmums, tā nav tikai ideja, šis jau ir domas lēmums, esam jau jūlija beigās arī informējuši plašāk sabiedrību par šādu te iespēju. Jāsaka, šobrīd ļoti lieli interesi neesam vēl saņēmuši. Lemjot par šādu te iespēju, mums bija potenciāli trīs pedagogi, kuri varētu trīs interesenti, kuri varētu iet studēt, lai pēc tam strādāt skolā, jāsaka, šobrīd esam šādā veidā pagaidām tikai vienu piesaistījuši. Pagaidām tikai vienu, bet sakiet, lūdzu, kā ar tiem topošajiem skolotājiem, kuri mācās par valsts līdzekļiem? Vai esat domājuši arī kādas īpašas veidus, kā tieši viņus uzrunāt, kā kāds papildu labumus tieši viņiem piedāvāt? Jā, mums ir padomā arī studējošo stipendiju šiem pedagogiem. Šis vēl ir apspriedz stadijā, tā teikt. Un tāpat arī domājam vēl par citām iespējām, tāpat kā daļai transporta izdevuma kompensācija, jo šis te dzīvokļa jautājums Ādažos arī ir viens no aktuāliem, jo pedagogi gribētu pie mums strādāt, bet viņiem nav iespēja apmesties Ādažos. Tas, kas šķiet interesanti, kādas ir reālās iespējas vispār, ja skatās uz novadu vai uz blakus novadu, to geogrāfiju atrast vajadzīgos pedagogus, vai tas ir kaut kāds, īpaši rezervārs, uz ko jūs raugaties, vai, teiksim, reāli būtu iespēja tikai pārvilināt no citām skolām, no citiem novadiem, pārpirkt, jā, jo tas kopējo trūkumu sistēmā, vismaz, ja runājam par kolēģu trūkumu, kā jūs sacījat izglītībā, vai tas risina? Nu, tā tas diemžēl ir, kā jau iepriekš ir arī publiski izskanējusi, ka to pedagogu šobrīd ir tik, cik ir. Un, protams, ka mēs dabonam pedagogus, bet kāds zaudē. Tāpēc arī bija šāda iniciatīva, lai veicinātu jaunu pedagogu ienākšanu. Un šis viens pedagogs, ko mēs esam potenciālais pedagogs, ko esam piesaistījuši, tiešām būs jauns, tā teikt, sistēmā.
Un tāpēc mēs arī ļoti uz šo te iespēju ceram, jo, kā jūs minējāt, nu, tā vairāk ir tāda pārvilināšana, kurš atnāk pie mums, bet kāda cita skola zaudē. Ko lai vienam seko nākamie un tiešām lai izdodas arī tomēr pēc iespējas vienkāršāk sākt jauno mācību gadu. Paldies, Lielis, par Paldies, ka dalījāties ar šo savu pieredzi. Paldies. Un kā jau Aija Kalvāna no Adažu novada, iespējams, kāda cita novada arī vēl izglītības pārvaldes vai skolu vadība. Arī šo saklausot, kaut ko varēs sev atvasināt vai vērtīgi.